Latvijas Radio 2 piedāvā Ezīša sapņi. Ezītis neko nepagūst. Puksītis it kā ir no sirds izgulējies, bet laikam tik ilgi izgulējies, ka atkal nogurums ņem virsroku pār mazo ežuli, ko līdz tas beidzot iztusnījis ārā no siltās gultiņas. Viegli izstaipījies un pārbaudījis, vai viņš joprojām var ar ķepu pirkstgaliem aizsniegt kāju pirkstus, puksītis čāpo uz virtuvi. Bet tur, bet tur taifūns. Māmiņa skrien pa virtuvi no viena gala uz otru, acīs viņai mirdz trakas uguntiņas un viņa pat nepamana, ka ežulis labu brīdi jau stāv un vēro viņas joņošanu no katla uz katlu, no katla uz katlu un tā tik uz apli. Tur mērcējas pelēkie zirņi, bet tur top īpašais svētku pīrāks. Tur ir kaudze ar dāvanām, kas vēl jāsasaiņo, bet tur apsveikuma kartītes, kuras pat vēl nav nodotas balodim Jānim. Jo ilgāk puksītis tā skatās uz māmiņu, jo dīvaināk viņam pašam sāk kniest pakrūtē, un pēc pāris mirkļiem ežulis jau skaidri zina un apjauš, kas ir noticis. Ne tikai mamma, bet tāda sajūta, ka arī pats puksītis neko nepagūst. Kā tad tā? Vēl tikko puksītis nemaz nenojauta, ka viņam kaut kas jāpaspēj, bet tagad lielais satraukums ir pārņēmis arī mazo ezīti, un viņš smagi tusnīdams un pūzdams skraida pakaļ māmiņai. Vai, vai, vai vēl sīpoli pīrāgiem jāsagriež, pie sevis vaimenā māmiņa. Vai, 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 vēl pipari sīpoliem ir jāpieber. Tipinādams līdzi mammai purpina puksītis. Vai, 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 vēl taču jāsasaiņo dāvanas, turpina māmiņa. Vai, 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 kāpēc apsveikumu kartītēm pašām nav savas kājiņas, piebalso puksītis. Un tā viņi abi tik skrien uztraukumā uz riņķi un pinās visur, kur arī dāvanu iesaiņošanas lentās. Un pastkartes grib sākt rakstīt ar sīpolu nazi, piebērdami piparus, tieši mirkstošajos zirņos līdz bums. Saskrienas puksītis ar māmiņu tieši apaļajām pierēm nobūkšķot tik dobji, ka liekas skan baznīcu zvani. No lielā trokšņa virtuvē no savas darbistabas ieskrien tētis un novērtē skatu, kas pavaras viņa acu priekšā. Uz virtuves grīdas viens otram pretī, pieres sāpēs berzēdami sež puksītis un māmiņa, un viņiem abiem apkārt mētājas līmlentas, šķēres, garšvielu trauciņ un pāris bļodiņas, vārdu sakot. Haos, tāds, ka pamaz neliekas. Tā, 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 lēni un viszinoši novelk tētis. Vai tikai mums te nav uzbrucis lielais Ziemassvētku drudzis? Drudzis? Vai dieniņ vēl drudzis? Puksītis satraucas nepajokam, jo slimot svētku laikā būtu pēdējais nepieciešamais. Mieru, mieru, tikai mieru, tētis turpina nesatricināmi rāmi. Man ir tieši šādiem svētku drudža gadījumiem paredzētas zāles. Un tētis, pārlaipodams pāri šmucei un māmiņai ar puksīti tiek līdz virtuves letei. Un pagriezis abiem punainajiem radiniekiem muguru, nu kaut ko šķindinās un klabinās, gatavodams lielās pret drudža zāles. Mēs vienkārši neko nepaspējam saproti, taisnojās māmiņa. Nu, nu, pilnīgi neko nepaspējam, pievienojas puksītis. Svētki jau ir parīt, bet vēl nekas nav izdarīts, turpina žēloties māmiņa.
Itin, nekas nav izdarīts, nu tas ir briesmīgi, pievienojas Puksītis. Un kolīdz abi satrauktie prāti jau atkal grib turpināt stāstīt, ko tik viņu vēl nepagūst, un pavar mutes, hops, hops, tētis katrā no tām ieliek pa cukurgraudam, uz kura uzpilināts balderjānis. Puksītis no tāda pārsteiguma pat pasmaida. Ir gardi. Un tētis jau atkal ar veikla kustību sagādā pārsteigumu. Flops, flops, kā māmiņai tā Puksītim, pie sasistajām pūnu pierēm nu pielikts maisiņš ar saldētiem dārzeņiem. Un pēc mirkļa jau čiks, čiks, tētis ir ieslēdzis magnetofonā Ziemassvētku dziesmiņas un klikš, klikš, iededzinājis svecītes un spudūts spadāts, nosēdinājis Puksīti un māmiņu katru savā dīvāna galā zem mīkstās sedziņas. Un tagad mēs visu paspēsim, saka tētis un sadala darbus. Tu, mana mīļā bombonziņa, visiem sarakstīsi pastkartes, viņš saka un ieliek māmiņai rokās visu nepieciešamo pastkartīšu rakstīšanai. Bet tu, mans mīļais čempion, sasaiņosi dāvanas, viņš saka un noliek Puksīšu priekšā saiņus un papīrus. Bet es, jūsu pavisam mierīgais tētis, sagatavošu visu nepieciešamo mielastam. Tā der? Oh, der. Der. Piekrīt kā Puksītis tā māmiņa un godīgi sakot ļoti priecājas, ka tētis viņiem ir atgādinājis, ka svētkus, taču nemaz nevar nepaspēt. Svētki pienāks tāpat, turklāt lielākais prieks jau būs par to, ka visi var būt kopā. Bet darbi, tos galvenais ir vienkārši prātīgi sadalīt un darīt visiem kopā un priecāties. Pasakas beigas. Ar labu nakti, draugi! Tiksimies jau rītdien!